bet nu treneriem labāk redzams un saprotams. Sidiens, kur bumba, vārtos bumba, nav, ir, bumba bija vārtos, un šiet, Muječi bija tas, kurš bumba vārtos dabūja, nokavējam ir daudz. Uzbrukuma BC Daugavpils komandai. Diezgan katastrofāla spēle, godīgi sakot, un Ventspilnieki dodas uz priekšu. Jančuks, Muječi, un pāri vārtiem lido bumba, un atkal bumbai pieskārās, kur Rakins. Stūrisitiens, kur Rakins. Gal galā 2-0 ir jau viņa labā. Tornīki Ignatānam, tad Ignatāns Tornīks vietā šajā flangā steidz kaut ko vēl pasākt. Un 3-0! Muječi! Nu jau teica, ka Daugavpiliešiem pagalam apnīca šodien spēlīt spēlēt bija. Nu, Lasovs var tikai noplātīt rokas, tik tiešām. Žēl vārdsāk, godīgi. Gan Hanas vidusskolā. Predzirkums Ventspilī Muječi, viens pret Šiļuku. Jā, viņa atspēlēs, viņam liels pārstāsts, viņa tiek garām Šiļukam. Muječi iziet. Viens pret vienu un netrāpa vārtu. Ja Ventspils aizskrien pret uzbrukumā, tas ir bīstami, Rīgas Daugavai īsti aizskriet neizdotas. Tāpat arī pozicionālies uzbrukumos. Ventspils prot uzlaust, Rīgas Daugavai neprot. Viens pret vienu Muječi un 4-0. Ļoti skaisti Muječi izlaužas cauri un gūst savus trešos vārtus virslīgā. 4-0 sagrāva Rīgas Daugavai. Ļoti laba spēle Ventspilī, patiešām kvalitatīva. Un atkal tas pats Skrups, kas saklies speciālistiem vārtiem. Iespējams, viņam vajadzētu. Un Ventspilniekam tiešām ir jāskrien, jāsteidzās. Viņam deg, viss, kas varētu deg, kājas deg. Un, nu, iespējas ir daudz, un tagad jau arī bīstams pretuzbrukums. Spēle turpinās. Un pirmais. Spartaks gan šobrīd bez savu uzbrukuma līdera Gauraču. Bet varbūt kāds cits pamostās te brīdī, kad Gauraču nav. Nu, krasniņā, visām spēlē, visām trijām spēlē būs 5 tāds intriģējošs raksturs. Muječi Citys 1-0! Nu, tik agri Ventspilnieki labi sen nebija guvuši vārti. Centrējums līdz tā piespēlēsim tā no Incas. Tornīke turpina spēlēt ļoti enerģiski. Ahmeds tagad soda laukumā jau. Vēl vien piespēlē Muječi! 3-1! Jūrmalaišķi kvalitatīvāk futbolu rādīt. Līdz Muječi bumba nenonāk. Tu man būtu tā, kas pārņemt šīs te tradīcijas, bet Liepājnieki izdarīja savādāk. Liepājnieki saglabāja abas komandas. Protams, nevajas ar Metalurgu nosaukumu, bet citādāk. Par laimi nav vairs tik ārkārtīgi spēcīgi šis te lietus. Hardziānī gar zemi, bet tu ļoti precīzi tur tik nospēlēts. Jūrmalu, kas cīnās ar metu par palikšanu, un tagad jau Loganovs palīdzēs metai. Pirmais Ventspils uzbrukums un nesaprotamā veidā, bet bumba ir vārtos. Nu, neievēroju, pat šit vai tas bija sitiens, vai pat vienkārši trāpi bumba pa Ventspilnieku, bet ļoti ātri Ventspils gūst vārts. Mēģināsim saprast, kurš to paveica. Lepakots Skrupi noteikums pārkāp. Bumba paliek Muječi noteikumu pārkāp, un tur gan nav, Muječi ir tālāk. Vaičuls acī. Cetrējums, Starknešvilī, bez uz bumba rīznieks soda laukumā. Karlsons vārds taps! Un Muječi! Muječi noķer guļošo sacēču aizsardzību. Nu, ne guļošo, vienkārši Muječi izrādījās veiksmīgāks. Īstajā brīdī, īstajā laikā. Viss sākās ar Timofejo, lieliski piesvēl. Timofejos. Labi pacīnās Timofejos. Muječi! Paulovs ar visu. Rečickis. Muječi, jā, ļoti veiksmīgi šeit nospēlē Šiļuks.
Mujači un 4 pret 0. Mujači, kā nu, ja godīgi Šiļuka darbības man šeit nepatika, ļoti, ļoti nepatika. Milzu rupja kļūda Šiļukam un Mujači gūs 8. Vārtu šo zonu. Ļoti interesanti nospēlē aizsardzībā. Šiļuks pagāja uz priekšu, atļāva Mujači. Karlsons, sulokmā Mujači pret Šiļuku. Sitiens un 5-0. Mujači otrie vārti. Un 9. vārti šo zonu. Atkal Šiļukam rupja kļūda. Šoreiz netika rupja, šoreiz netika uzskatāma, bet ļāva uzsis un ļāva trāpīt tālajā stūrī. Mujači lieliski maiņa Počinskam. Izgājis nesen uz maiņa divi gūti vārti. Un sastarpējās spēlē šo zonu Ventspilī. Lec augstāk par Paulo. Un nu, bumgan. Nu, kļūdās šeit metā. Ventspiliekiem iespēja pretuzbrukumā negaidīti. Mujačis, kurā mačā viņš guvāts, nu, ir viens vārtu guvums. Protams, Ventspilēki gribētu tos, lai tādu slaidu aizsargu standarta situācijās biežāk. Redz bīstamos momentos, tagad ir Gajevs, Batstaps un Mujači. Skaists uzbrukums padodas Ventspiliekiem, Jurijs Gajevs pārdzīvo, ka pats neguv vārtus. Jo Jurijs Gajevs pats ir tas, kurš viss procentīgi vārgušās momentu pārāk bieži tomēr neveidojas metai. Metu mēģina, protams, kaut ko pēdējumos izveidot. Atšķīt tikai tā, ka pēdējumos tiek veidot tā uzreiz. Es palieku tāds sasteigts tās darbības, varbūt nedaudz nervozes darbības, kas arī traucē. Tāds labs moments veidot. Žigājos atpēlē nu Mujači un 2-0. Tikko kā pateica, ka Ventspiliekiem problēmas ir ar paši tā nervozitāte traucē veidot momentus, kad moments nobriest. Un atkal Jurijs Žigājovs piedalās vārtu guvumā. Pretnieks jaunam ikoniekam ir Ventspils. Žigājovs sulokmā par Tumānovu. Piesādzas Kurākins. Laba iespēja Ventspilī Mujači sit virsū Vaičulim. Kas par iespēju Mujači? Cīņā par trešo vietu vakar uzvarēja Liepāja, kas pārspēja metiešus. Liepāja Jelgava izcīna uzvaras, bet Daugavpils Daugavai spēle rīt. Pret BFC Daugavpili Ventspils uzbruk Paulovs. Kids! Ai, ai, ai! Ahmets bloķēts sitiets! Ahmets pats izcīna bumbu! Mujači! Bet precīzi. Un tagad Pauļus pārķer bumbu! Mujači! Dos Indrānam! Dod Indrānam Indrāns! Mujači! Mujači, lieliski kurāk!